Okay, tagad mēs liekam aeratoru. Viņš ir paredzēts priekšā, lai liekais gaisa spiediens iziet caur seigumu. Zaugt, ja mēs būs neliksim, tad būs ļoti daimums gaisa spiediena un tas bojas materiālu. Tā, mēs daram. Ņemam aeratoru. Skatāmies, lai būtu 15 cm no malām. Lai šeit būtu izpacējums, mēram pus centimetrs, lai būtu. Tagad viežam segumu. Varam parbaudīt kvalitāti. Sanāk, mēs redzam, ka šeit ir viss ir deformēts un divi slāņi ir pilnībā iekausēti viens pie otru. Tas ir kvalitāti. Ejam tālāk. Tagad mums viņu vajag piekausēt. Un no šeienes tad ies liekais gaisa spiediens. Tagad mums vajag viņu piegalsā. Zirt. Galvenais, lai šī vietā būtu izticējums un nebūtu caurums. Un visu lieko gaisu ejam ar rulīti. Aerators gatavs. Šeit vēl mēs varam piebērt uz pusi ar keramzita vai vate, lai kondensāts iesūcās tajā keramzita vai no vate. Tā, un sanāk, ka aerators liek no parapeta malas apmēram 2 metrus un sanāk viens aerators ir uz apmēram 70-100 kvadrātiem. Un mēs tagad liekam katram 6 metriem un ja visu sareicināt, tad sanāk viens aerators uz apmēram 100 kvadrātiem. Tas ir pareizi. Jā. Jā,